Re, viss ēters ir te! Jo daudz gadus nodibinājums otrā elpa palīdz nelaimē nonākošiem cilvēkiem un arī dzīvniekiem starp citu. Daļa ziedojumi tiek iegūti cilvēkiem, nododot savas nevajadzīgās lietas, kas pēc tam tiek pārdotas labdarības veikalos. Ja un visu janvāra mēnesi iedzīvotāji savus ziedojumus bez maksas var sūtīt ar Omniva pakumātu starpniecību. Kā tas notiek, to tūdaļ parādīs arī mūsu kolēģis Lūdzu Birziņš. Nodibinājuma otrā elpa labdarības veikalā nevienu brīdi nav miera. Visdažādākie cilvēki nāk iepirkties. Kāds meklē apģērbu, kāds traukus, vēl kāds bērnu ratiņus. Silvīnu pat kā iegādājusies kaudzīt ar grāmatām. Tad, kad man ienāk prātā, ka man vajag grāmatu, tad visticamāk šeit viņa ir, jo viņa veikalos vairs nav, sen visiem ir izpirkta, un te kāds, kuram tomēr nevajadzēja, atdeva, un tā viņa dzīvo tālāk savu dzīvi. Esmu arī skolotāja, tāpēc bet ja man ir viens eksemplārs, nopērku vēl divus, trīs to pašu, lai es varu iedot skolniekiem lasīt. Ja man ir vajadzīgs apģērbs, tad es arī nāku šajieni. Vienkārši man parasti viņš nav vajadzīgs, kas ir patīkami. Jo priekš kam radīt kaut ko jaunu un būt patērētāji sabiedrībā, ja mēs varam izmantot to, kas jau ir. Lietas, kas tiek tirgotas otrās elpas veikalos, ziedojuši līdz cilvēki. Tā ir tā vieta, kas vieno cilvēkus un mantas, jo katram no mums mājās ir kaut kas varbūt nevajadzīgs, bet citam tas varbūt ļoti noderīgs. Labdarības veikala peļņa tiek novirzīta bērnu slimnīcas fonda un bērnu orgānu donoru programmai. Tādējādi ik viens no mums, kam mājās stāv kāda nevajadzīga lieta, to var ziedot tiem, kam tas visvairāk nepieciešams. Viņi atnes pie mums, mēs tās mantas šķirojam, daļa no mantām nonāk veikalos, lai mēs varētu atbalstīt mūsu finansiālos labdarības projektus, bet lielākā daļa tiek ziedot, kā es jau minēju, organizācijām, mēs atbalstam mantiski dažādas patversmes, arī dzīvnieku patversmes, sociālas aprūpes namus, sociālos dienestus, ģimenes, kuriem ir varbūt mazāk ienākumi. Ja līdz šim cilvēki nesa labdarībai nododamās lietas uz otrās elpas veikaliem, tad šomēnes šis process padarīts daudz ērtāks. Janvārī viss ir kļūst daudz vienkāršāk. Šo akciju kopā ar Omnivu rīkot mums iedvesmoja mūsu ziedotāji, kas mums zvana un raksta un interesējas par iespējām mums nogādāt ziedojumus kaut kur ārpus Rīgas vai Liepājas, jo šobrīd mums ir pieņemšanas punkti Rīgā un Liepājā, bet pārējos reģionos nav. Ziedojumus bez maksas otrai elpai visu janvāra mēnesi var nosūtīt, izmantojot Omnivu pakumātu tīklu. Jāiet Omniva mājaslapā sadaļa kampaņas un tur jāizpilda nepieciešami dati un tad tiks atsūtīts sūtījuma kodiņš uz e-pastu. Mēs esam sagatavojuši savu ziedojumu, atbildīgi viņu iepakojuši tā, lai viņš pa ceļam kaut kā nesaplīst, nesabojājās. Tad nākam pie pakomāta, spiežam pogu nosūtīt sūtījumu un spiežam sūtījums ar iepriekš sagatavotu adrešu karti. Tad, kad jūs šo pogu esat piespieduši, būs jāievada tas kodiņš, ko jūs būsiet saņēmis e-pastā. Mums ir jāizvēlās skapīšu izmērs. Tātad manā gadījumā kaste ir pietiekami liela. Es ņemu L izmēru skapīti, man atverās skapītis. Bet būtu labi, ja jūs varētu arī piespiest izdrukāt adrešu karti. Šajā brīdī no pakomāta izdrukāsies šāda te uzlīmīte, kuru mēs līmējam virsū uz sūtījumu. Atvērtajā plauktā jāievieto labdarībai paredzētās lietas un durvis kārtīgi jāizver. Pavisam vienkārši. Vēl tikai der atcerēties, ka pakumātā nebūs iespējams nosūtīt paciņas, kas lielāks par skapīšu izmēru un ir smagāks par 30 kg. Lūdzu Birziņš, Aivars Erdmens, Latvijas televīzija.